DTV ziņas, DTV ziņas. Esiet sveicināti atkal DTV tiešraidē, tikai šoreiz no Rīgainas, no Fosteru mājas. Un es pašlaik esmu pie loga Fosteru mājas ēdamzālē, kur pašlaik tātad par cik poliklīnika ir slēgta uz rekonstrukciju, šeit pašlaik notiek ārstēšana šo tad 2 cietušo personu. Un, ja nu kas, mēs esam uzstādījuši šeit kameru un televizoru un mikrofonu. Televizoru, lai gadījumā, ja šie cietušie nāk pie samaņas, tad viņi tātad varēs redzēt sevi un pasmaidīt. Mikrofonu, lai dzirdētu, ja nu gadījumā viņi kaut ko sāk runāt, vai tā, un kameru, lai jūs redzētu un lai viņi redzētu sevi. Un tagad jūs varat redzēt, kas notiek iekšā. Un tad jūs pašlaik varat redzēt šos te glābšanas darbus. Ārsti nemitīgi strādā. Un, jā, tātad šo cilvēku dzīvību tiek uzturēta, un mēs atstāsim šīs te kameras un atgriezīsimies pie jums jau rīt. Ar tiešraidi, ar jauniem ziņojumiem, notikumiem, viss par notiekošo, tikai DTV. Paldies jums! Un tiksimies jau rīt! DTV ziņas, DTV ziņas. Nu, mēs pavisam droši varam teikt. 17. janvāra notikumi ir jau iegājuši vēsturē, jo par laimi abi cietušie, kur ciek šajā avārijā, ir atmodušies. Nu, redziet kā. Vajag tikai ticēt, ka viss būs labi. Un viss arī būs labi. DTV ziņas.